vakar, mazais draugs. Prātīgs cilvēks reiz kaut ko cieši ir apņēmies, tad tas viņam ir jāizdara, īsi un aši. Tiesa gan, Krišs, tiesa, bet es vēl tā no sirds dibina. Nu tā nemaz neesmu. Ak, tur pļavā gan, bet jo tuvāk mājai, tad tā ir. Es vēl savā laikā tāda ļembas, ka neesmu taisījis un pie sliktiem saimniekiem es dzīvojis, nu dien pie sātaniem, bet ar godu savu gadu visu. Ekai, aulītēnos, kad es to pirmo lāgu, tur bija tāda pati putra. Nu, tas, kā viņu sauca, nu, tas ar to kleino kāju, kur vēl aprecēja. Man tas vārds vienādiņa aizmirstās. Un tas ar atstājās ko? Ja, vasaras vidū taisno pļavas, kā smējies uz karstām pēdām, iegrūda grābekli kāda zeme un aizgāja. Redzi tā augšķi! Gluži tāpat kā mēs tagad, turklāt mēs vēl esam trīs, kopā rauci četri, pulkā vieni drošāk. Klausies, Tauksi, bet tu dzirdēji? Tagad tas mašiņš nākšot mājās, tāpēc jau rindēns šodien te bija. Nu, tu redzēsi, šķīstu pienu liks galdā, zilu tā kā vārnu. Oi, Dieva! Un biespienu tu ēdīsi tik sausu, ka saņēmi saujā, varēs sēta kā zirņus. Ak, tas centrpūķis atņem gan tam pienām visu svētību, ko? Pēdīgo krejumu pilīti, un tad tas troksnis, tā griešana. Viens ritenis kauts tā kā pārsists suns, otrs kviets tā kā trīs dienas nevarot sivens, un trešais tev sacels tādu traci, kā pusdienas laika tev ausis aizkritīs ciet, ka nožvaugs neesies vien. Pakarams cilvēks, kas tādu vērķi izgudrojas. Galvenais tas piens, tas ir pliks un skādīgs. Tu vajadzēji žēloties, lai tādas mašīnas vispār aizliedz. Nu tumsā gaismu meklē. Ja tas piens jau uzreiz kaitētu, nē, tikai pēc trim gadiem cilvēki no viņa dabūnot akmeni vēderā. Boj, Dieva! Vecāki cilvēki jau pēc diviem gadiem. Tu tādas mačiņas! Kriša, bet kā tad tas ar to pienu, ko? Edzi, linu mašiņā linus iznāk linni, ne par matu sliktāki. No. Kapī dzirna viņās ieber cigoriņus, iznāk kapija, ar nemaz nav sliktāk. No. Bet kā tad tas ar to pienu, ko? Redz ar to pienu tā. Tur tādī centrpogā iekšā ir tāda bumba. Jā. Tāds stops. Šitā. Un tur iekšā tas piens griežas. Griežas, neiecīk ātri griežas, kamēr sajūk un pārplīst pats sevi. Boj, Dieva. Tas ir tas krejums. Bet tad tas piens, tas tur putājas, kamēr saputājas vienās putās. Un ca to putām, iekštām putām, izceļas tāda putu ģipts. Vai Dieva! Un caur to tas piens ir kaitīgs. Par sota skātu un par nazi vēl plānāks kādreiz sadils piens. Un vainīgs mašiņš būs pie visa, bet nevainīgs būs cilvēks vien. Par moktes varu kādreiz olu no vistas olu ārā raus. Un zien svētkos, kad ar mašiņu to vepri kā. Caur mašiņiem uz vien.
visus laidīs, un sirdi mums vairs nederēs. Jo ratis skries ar ilgsim gaisā, un zīliem domiem federēs. Es aiziešu ar elefantu, ar varna vīksnī debesīs, un sirmi raudi tumeļi. Tur debesīs man pēdās dīs, un sirmi raudi tuneliņi. Tur debesīs man pēdās dīs. Par soka skatu Nez vai visas mašīnas ir vienādas. Varbūt ezera laukos atudīs tādu, ka tā ģipce, tā putu ģipce. Edzi, Kriš, visas linu mašīņas nav vienādas. Vienai svarī ar ruļiem augšā, otrai apakšā. Apakšā. Tu jau laikam tos ezera laukos grib palikt. Tā jau taisnī vien būs, ko ļaudis ar par tevi sāk runāt. Ko tad? Ko tas ir? Ej atpakaļ, uz pļāvu, ej. Ne, Kriš, ko šie par man, tas man, to tu man izstāsti. Nu, tā klausies! Mārtiņš, lakstojoties ap Mariju un Auci. Puķi, jā. Bet tu! Ap veco Lavīzi. Ko? Es! Ap to veču! Ap Lavīzi! Baidie! Putu! Ak, tu tētī, tādas izmuldēšanas! Es cilvēks tik svētas, tā kā sveķis baznīcā es lakstojoties! Putu! Paci, Kriša, šitā, tad par Mariju un Auci arī, tad tas ir tikai pasaks vienu melu un pasaks, Kriš! Klausies to augšķi! Es pats skaidri ar savu acu redzēju, kā Mārtiņš ar Auci bučojās. Ei, nu ei! Un abi divi ko? Nē, viens pats, jā. Ak, tu tētīt, tādas pasaules, kas to no tās Auces būtu, kas to būtu. Bet notiek gan tādas lietas, tādas, ekē, aulītēnos, kad es to pirmo lāgu, tur bija tāds smuks puika, smukais Jānis, tas atrotā ar cita sievu, citādi pavisam lāga zēns, man vēl uzciņķoja pīpi, glazīja ar pīpa ar visiņu vāku, stipra pīpa, izskrīt reiz no zobiem uz kula, un nekā, nesaplīst. Klausies, taukšķi, tad es vien dien dzirdēju, kā Lavīze ar saimnieci runāja. Lavīze teica tā, nu tā jau būšo taisni labi, ka šai kopā ar tiem 400 sanākšot pilni 3000. Taukšķīti, vai tu man viņdien nestāstīji, ka tu esi Lavīzei iedevis naudu, ko uzglabāt, ne? Nu kā nu ne? Un taisni 400. Tad tā lieta ir skaidra. Boidie, nu kas tai Lavīzei, ka tā taisni mani? Es tak cilvēks tik svēts, tā kā sveci baznīcā. Es tak itin nevienas meitas. Es puisī gribu nodzīvot un nomirt. Jā, saimniec jau arī teica, bet paklausies, ja nu viņš tev neņems, uz to šī.
aizrauš kā sakārni pie mācītāja. Boj, tas ir riktīgi tēviņas vārdi. Un tā duša viņa ir. Kriš, boj, Dievu, Kriš, bet ir to riktīgi vien būs dzirdējis, ko? Bet runo griez savu centerpojumu trecē, veco avīzi. Vai to tik nevar? Rans, vai par sender paliek? Lūk, šitā ar viņiem vajag izrīkoties. Diezgan ilgi tie mūs ir spaidījuši. Tagad mēs viņiem varam uzknāpt. Ja kaut kas nav paprātam, tad tikai prom! Prom uz Rīgu! Tur tagad ceļ pabriķi uz pabriķi. Jūs redzēsit, kas saņems mūs rokas izplētuši! Uz Rīgu, raiziet pils vai vas, tikko viņam laukos, vai svepatīk kaut kas. Uz Rīgu, var aiziet pils vai vas, tikko viņam laukos, vai svepatīk kaut kas. Rauks pucē šņor savakus, un galvā hūti mauc. Ja Rīgā sliktāk neies, tad arī tas būs daudz. Rauks pucē šņor savakus, un galvā hūti mauc. Ja Rīgā sliktāk neies, tad arī tas būs daudz. Kur paliek sūdu smaka, kad cilvēks Rīgā tiek? No akūts pakaļas cēlies ir katrs rīznieks. Iet vakar cūku galviņš, es Rīgu projāvu. Ar reņķi luķi rokā, jau šodien steigā kungs. Iet vakar cūku galviņš, uz Rīgu projāvu. Ar deņķeli mulki rokā, jau šodien staigā kūks. Viņš ar apni brauc ar auto, un frukt vasēri dzer. Un lielās rātes durvis, kā kūti vaļā pēr. Viņš ar apni brauc ar auto, un frukt vasēri dzer. Un lielās rātes durvis, kā kūti vaļā pēr. Un visi viņam klanās, un buķo roku nost, un latju kungs un ķēniņš no kalpa dzīslās most. Uz Rīgu, var aiziet liels vai mas, ir tikko viņam laukos, vai slepat. Uz Rīgu, var aiziet liels vai mas, tikko viņam laukos, vai slepatī kaut kas. Stopki, tā Krīš, ko tu te īsti taisi ar traci? Kas tu tādi esi, ko? Es tevi maz nepazīstu. Kas tu tādi esi pa bābu, ko? Es esmu tas pats bābietis, kas tev šo pavasar iedeva pusrubli rokas naudas. Un tas pats bābietis, kam tu apsolījies, vai krustmāt, no manis slikta vārda nedzirdēsi. Nu, vai pazīsti mani tagad? Putu! Pičuks taukši, ieja pie dārba! Ne, es arī atstāšos! Pārdos niekos nemaz neklausos! Taukši! Uz sienu, ej tak! Ej uz sienu! Vai dieva, tu no kautās! Es tu no gluža kautās! Ej uz sienu! Es jau pie tās raspušks, pie tās centrpušks, es nepalikšu pēļos vētību, milīt, es to neļaušu! Izmaksājiet to, kas mums pienākās! Jā! Tagad es sasnāšu! Es! Es! Ar kūlaku kā trumpi, še raibā vasarā, mēs šodien ceļam dumpi, ai rasa, rasa, sā! Ne vakar pica mieki, bet šodien saka vē, un topam dumpi nieki, še šaurā šupā vē! Šajā brīdī mums komas necilās, mēs tomēr tiekam kvīgi
viņš laika teici vārās. Kūpelgi nabu, kas un ģīmi projām trījās. Mēs lopā daži asi un sakrīs neidrījās. Nu taimī veci brauvi un sārta roze dzied. Pa pasauli ap sauli uz dumpi daži dien. Draug brauvi visno sauri, kamēr mēs sakām vē. Nu mums ir ļoti sauri, šai mīļā šupā vē. Augam jau šajā brīdī mums lomas teici vārās. Mēs tomēr tiekam prīgļus laika teici vārās. Tu veltī nabu, kas jau dzīvi projām brīlās. Mēs lopam daži asi, kas apmirīs pēc brīlās. Pulkstens debiņus jau zvana, miks ver acis ciet. Arī bērniem strādāts gana, laiks ir gulēt iet. Arī bērniem strādāts gana, laiks ir gulēt iet. Cimdi zeķe zābaciņi, kaktā ratni dūs. Tālu staigājuši viņi, tagad miegā dūs. Tālu staigājuši viņi, tagad miegā dūs. Logos tālas zvaigznes raugās, labu nakti teic. Labu nakti, mīļo draudziņ, mīnes tevi sveic. Labu nakti, mīļo draudziņ, mīnes tevi sveic. Ar to nu mana pasaciņa ir galā, un mums laiks atvadīties. Ar labu nakti, draugs!